Re! Viss ēters ir te! Šodien 1. augusts, bet šī gada 1. februārī Latvijā darbību sāka depozīta sistēma dzērienu iepakojumiem. Un šodien noslēdz iepakojuma depozīta sistēmas pārejas periods. Vai mazumtirgotāji tam ir gatavi? Par visu plašāk mēs šorīt vaicāsim Valsts vidas dienesta ģenerāldirektorai Eltei Baklānei. Labrīt! Labrīt! 6 mēneši paskrējuši šeit iespējams ātri, un depozīta sistēma tiešām ir sākusi savu darbu. Periods noslēdzies. Ko tas nozīmē pēc būtības? Un otrs jautājums arī par šiem aizejošiem 6 mēnešiem. Vai un kādas nepilnības sistēmā Valsts vidas dienests ir konstatējis? Jā, pēc būtības tas nozīmē, ka no šodienas veikalos, kas ir bezalkoholiskie dzērieni, alus un citi jau dzērieni, kas ir depozīta sistēmā, nevarētu vairs būt situācija, kā tā bija šos 6 mēnešus, ka veikalā varētu būt gan ar depozīta zīmi, gan bez zīmes, un jāskatās, vai pareizi tiek piemērota depozīta maksa. Līdz ar to pircējiem un arī tirgotājiem šie situācija kļūst daudz vienkāršāka un saprotamāka. Bet par tiem nepilnībām iepriekšējos mēnešos sistēmās ir kaut kas konstatēts Valsts vidas dienestam? Jā, jāsaka, ka pārējais periods bija gan garš, lai tieši paši ražotāji un iepakotāji pielāgotos, un mēs tiešām varam teikt, ka īpaši Latvijas ražotāji to izdarīja ātri un salīdzinoši vieglāk. Dažiem importētājiem bija grūtāk iespējams pielāgoties, un ja mēs vēl pirms pāris nedēļām bažīgi skatījāmies uz Lidl veikalu tīklu, kas ir viens no tādiem lieliem importētājiem, tad arī vakars pati arī iegāja pāris veiklos pastīties tiešām ir veiksmīgi atrisināts kā pagaida risinājumos, piemēram, izvietojot uzlīmes. Un jā, to varbūt arī es varētu vērst uzmanību, ka varbūt dažādos veidos šobrīd marķēta gan jau rūpnieciski izgatavotam iepakojumam šī depozīta zīme, gan daži importētāji pārsvarā tie ir dzērieni nevis uz vietas ražotiem, kuriem ir speciāli izvietots uzlīmes ar svītru kodu un depozīta zīmē. Arī tie ir derīgi un depozīta sistēmā būs nododami iepakojumi, viņi ir īpaši reģistrēti. Par tām uzlīmēm runājot, krāpšanas gadījums bija konstatēts, ja, ka pilīt cilvēks ar viltotām atpazīšanas zīmēm, pats jāteic, bija salīmējis. Kā, tur ir tā tagad smalkā līnija, veikalā ir salīmēts, viss ir kārtībā, cilvēks jākrāpjas, diemžēl tiešām likuma pārkāpums tur ir, tas ir skaidrs, bet par šīm te etiķetēm kā tādām un to drošību domājot. Principā, uzlīmes, kas ir veikalos izvietotas, var noteikti atpazīt. Un arī īpaši šie iepakojumi ir reģistrēti un operatoram zināmi, un arī zināmi, ka tās ir uzlīmes. Un arī kādu veidu uzlīmes tās izskatās. Nevienam es neieteiktu mēģināt to atkārtot, jo tiešām tā ir krāpšana, un, kā mēs arī dzirdējām, krimināla sodām rīcība. Arī tas, starp citu, daudz pārsteidz, ka tas ir krimināls sodā. Jā, administratīvs pārkāpums krāpšana nav. Tas, protams, varbūt tas nenozīmē, ka cilvēks noteikti sēdēs cietumā. Krimināls sodi ir arī dažādi, kas ir bez cietuma, gan naudas sodi, gan dažādas nosacītie sodi. Redzēs, kā policija to gadījumu beigs, bet, principā, zīmes var atpazīt. Un, ja kāds iedzīvotājs ir nopirts veikalā ar uzlīmi, noteikti nevajag baidīties un droši var doties un nodot. Veikalos noteikti mēs nesagaidām, ka tirgotāji varētu šādā veidā krāpties, un to būtu ļoti vienkārši atklāt, jo noteikti pēc tam daudz ziņojumu būtu, ka tur ir iegādāts. Tā kā mēs principā izslēdzam, ka šāda iespēja varētu būt. Bet par tirgotājiem, ja es vēl gribēju tikai precizēt, pabeidzot šo tematu, izņemot Jēkabpili, ir bijuši vēl kādi krāpšanas gadījumi? Ir pašā sākumā bijuši mēģinājumi, bet tie nav tik skaļi izskanējuši, kur varbūt bija vairāk tādi sistēmas pretinieki mēģināja parādīt, kā sistēma var apkrāt, vai kādi tādi pusaudžu mēģinājumi, bet tie nebija bijuši veiksmīgi. Bet tad tirgotāji šobrīd ir gatavi šim jau pārējais beigas ir noslēgušās. Jā, bet. Ar tirgotāji mums dažādi. Es teiktu, absolūts vairākums tirgotāji ir gatavi un arī tiešām piedāvā kvalitīvu pakalpojumu saviem pircējiem. Daļai tirgotāju sagādā problēmas šī mūsu iedzīvotāju pircēju paradumi, jo mēs gribam nodot depozītu iepakojumu brīvdienās, vēlās vakarstundās. Un savukārt tirgotāji, līdz šim, kā mēs esam vērojuši, vairāk šo te apkalpošo personālu ir gatavi no rīta, darba stundās tradicionālajās nodrošināt. Un ar to nereti dažos veikalos rodās problēmas, īpaši sestdienas svētdien un vakara stundās, kad arī būtiski pieaug šis nododuma iepakojuma skaits. Ja 1. jūnijas tas bija 500 000 iepakojumu dienā, tad kritiskajās, teiksim, karstajās vasaras dienās pēc Jāņiem pat 1,5 000 gandrīz nododamais iepakojumu skaits sasniedza. Ir daži tirgotāji, kuri joprojām pretojās tam un pat neslēdz līgumus ar operatoru, cik lai varētu sākt pieņemt.
Tās joprojām ir 32 tirdzniecības vietas, ar ko valsts vidus dienas strādā. Tie ir 5 uzņēmēji, bet nu, vēl joprojām jā, 32 tirdzniecības vietas. Ja neslēdz soda naudas? Ja neslēdz, jā, tajos gadījumās, kad nav noslēdz līgums, valsts vidus dienas, nu, mēs principā ar tam tā soda nauda, ja piespiedu izpilda, mēs jau esam vairāk nekā 10 000 eiro piemēruši kopumā šiem te uzņēmumiem. Daļa uzņēmumu, tie sākotnēji pavasarī bija daudz vairāk, jau pēc brīdinājuma reaģēja, noslēdz, bet no šiem mums ir vēl kas cieši turās. Es, kad varētu kas tos... ir šie 5 uzņēmumi? Nu, tie ir 4 tādi mazi uzņēmumi pa vienam veikalam, un joprojām man nav informācija, ka veikala tirgus Bete ir noslēdzis līgumu, lai gan pagājušajā nedēļā jau uzņēmums atkal bija nu, izrādījis gatavību to darīt. Bet es to briedumu pakāpu gan tiem, kas nav noslēguši, var salīdzināt, tad mēs esam bērni, parasti nu, līdz kaut kādam periodam mēs augumam, tad vecāki mums uzdod pašiem tīrīt savu istabu. Un sākumā ar kādam ir šoks, un tas tāds nu, briedums sabiedrības, kā mēs izaugam. Joprojām dažiem tirgotājiem liekas, ka nu, nē, mēs taču nevāksim atkritumus. Nu, tad, kad sabiedrība ir nobriedus pietiekus un izaugus, mēs saprotam, ka kādam pēc mums ir jāvāc, un visbiežāk tiem esam mēs paši. Un šeit šo sistēmu mēs droši vien var salīdzināt ar to pašu. Nu, daļa tirgotāju un uzņēmumu īpašnieku vēl nav izauguši līdz pieaugušu sabiedrības līmenim, bet tie ir daža un absolūts vairākums tomēr, es saku, novērtē to, ka šī ir sistēma par vidas tīrību un nevis par nu, tādu mūsu ērtību. Ērtais veids, kā nodot depozīta iepakojumu, protams, ir taramāti. Man pašai iznāca pirms kādu laiciņu būt vecumniekos, iegāja veikalā un nu, taramāts nedarbojas. Pārdevējs kaut ko mēģināja izmisīgi spaidīt, sodījās un teica atkal uzkāries. Cik tad funkcionalitātes tādu traucējumu bieži tiek novēroti? Tie ir salīdzinoši reti, kas tiešām ir nav kvalitīvi saražots taromāts. Tāds man ir viens gadījums zināms, kad iespējams būs jāmaina. Bet pārsvarā tas ir saistīts ar to, ka nav laicīgi iztīrīts, nu, vai arī ir kaut kādi mēģināts nodot iepakojums, kas nav bijuši sistēmas un iespējams ir kaut kāda kļūda. Bet pārsvarā pārstartējot taromāts vai iztīrot to situāciju atrisinās. Bet, nu, protams, kaut kādas ķibeles var būt tehnika un ar to mēs varam sagaidīt, jā, kad kamēr tirgotāji pielāgosies un katru vienu pārdevēju iemācīsies tikt galā. Visi vaina uz pārdevējiem šobrīd tā izklausās. Vaina nē, bet jā, tas ir iedzīvotājiem jāsaprot, ka šo te pieņemšanas pakalpojumu nodrošina tirgotājs, un tas nav kāds sistēmas operators, un tieši to, kā tirgotājs organizē iztukšošanu, taromātu tīrīšanu, tas ir atkarīgs tiešām no šī te tirgotāja, un nu, vienkārši ir jāvērš pie pārdevējiem. Nu, pārējais periodam būtu jābeidzās, un šobrīd mēs gan sagaidīt, ka visos veiklos ir iemācījušies tikt galā ar taromātiem. Un jā, bet taromāts iespējams ir ērtākais. Es varbūt par tām bažām vēl, kas mums ir vairāk nekā 400 manuālās pieņemšanas vietas, kuras ir tādi tumšie zirdziņi, teiksim. Par tiem mēs nesaņemam sūdzības, bet vismaz no puses šīm vietām vēl joprojām nav nodots uz šķirošanas centru iepakojums. Līdz ar to par tām vēl pastāv bažas, cik tās aktīvi pieņem jautājums par savāktu. To mums nebūtu bažu, ja tas stāvētu pie... Atsevišķi gan saka, viņiem ir kur glabāt, viņi negrib, ka viņiem brauc pakaļ. Bet principā jā, pastāv arī tāda baža, ka daļa no šiem mazajiem sabotē, tā kā šeit arī vēl būs depozīta operatoram darbs. Vēl pavisam īsi. Vai plānots iespēja nodot iepakojumu ar cita veida pudelēm? Nu, piemēram, var lasīt sociālos tīklos, kāpēc nevar jogurta pudeli, piena pudeli, pet pudeli vai kefīra pet pudeli nodot? Jā, ir plānots līdz šī gada beigām sistēmu mazliet paplašināt, bet nedz ar piena, nedz kefīra, nedz vīna pudelēm. Jo, kā mēs redzam, tirgotāji ir tie, kur skaļi kliedz, ka viņiem nav vietas, kur glabāt, un tas slikt smaržo. Un piena kefīra pudeles ir tās, kuras arī ir ļoti lielā daudzuma apritē, un, protams, palielināt būtiski šo iepakojumu apjomu. Tā kā ar piena kefīra pudelēm nav plānots, bet ir plānots, lai sistēma būtu saprotamāka, principā viss, kas ir skārda bundžās, viss, kas ir petā, arī stiprais alkohols un vīns, kas arī ir nelielos daudzumos, bet petā arī šo iekļaut sistēmā. Nu, kā mēs tālāk sabiedrību attīstīsimies, to mēs redzēsim nākotnē, bet kas ir būtiski, šeit depozīta sistēmā ir iekļaut iepakojumi, kuri nonāk visbiežāk vidē un dabā, un mēs redzam atsauksmes gan no dabas aizsardzības pārvaldes, no Latvijas valsts mežiem, un arī paši novērojot noteikti, ka šobrīd šis iepakojums dabā ir mazāk, un mērķis ir sasniegt, jo vidi būs tīrāk. Nu ko, 36% depozīta atgriežoties šajos te punktos. Cerēsim uz atbildīgu rīcību, vai ne, un atgriezīsies vairāk. Paldies liels. Paldies par sarunu. Paldies. Valsts vidus dienas ģenerāldirektore Elita Baklāne šorīt.